Re, viss ēters ir te! Rēzeknes pilsētas dome un Ropažu novada dome ir pirmās pašvaldības, kas apturējušas pilnvaras nevakcinētajiem deputātiem. Kopumā no darba izslēgti 6 deputāti, taču vairākums no viņiem vakcinēties ir sākuši. Kamēr deputātiem nav vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta, viņu vietas domēs pienāks kandidātiem, kuri vēlēšanās palika pirmajais svītrs. Un plašāk stāst Māris Klūga. Pirmā pašvaldība, kurā no amata atstādināta ar COVID-19 nevakcināti deputāti, ir Rēzeknes pilsēta. Vakar doma lēmusi apturēt 4 deputātu pilnvars. Vienīgā no viņiem, kas potēties neplāno, ir nu jau bijusī mēra vietniece Lidija Ostapceva no Saskaņas. Viņa nepārliecinot informāciju par vakcīnu efektivitāti. Pirms gada mēs visa ģimene noslimoja un esam pārliecināti, ka šādā veidā ieguvam to visdrošāko, labāko imunitāti. Lēmums mans ir tāds, kāds viņš ir. Un es esmu pārliecināta, ka tas lēmums ir pareizi. Savukārt šodien par nevakcinēto deputātu atstādināšanu lēmusi Ropažu novada dome. Vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu nav uzrādījuši 2 deputāti no Jaunās konservatīvās partijas ievēlētā Irēna Kropa un no Latvijas Zemnieku savienības ievēlētais Edgars Streibergs, kurš ir arī lauksaimnieku organizāciju sadarbības padomes priekšsēdētājs. Viņš gan norāda, ka jau nākamnedēļ saņems otro poti. Ir bijuši draugi, kas man tik ilgi pārliecināja, kamēr pierunāju, jo es pats vēl nebiju gatavs tam un to lēmumu pieņēmu varbūt tās vēlāk, un es neuzskatu, ka es esmu kaut ko nokavējis. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija norāda, ka kopumā 19 deputāti vakcināciju nav uzsākuši, savukārt par 4 informācijas nav. Vairākas pašvaldības gan atbild, ka daļa deputātu tomēr nolēmuši vakcinēties. Šāda situācija ir Varakļānos, kur pēc ministrijas informācijas vakcinēti nav 3 deputāti. Tas būtiski nemainīs domes darbu un ir arī deputāti, kas jau ir uzsākuši vakcināciju, tā ka varbūt arī pavisam drīz atgriezīsimies līdzīgā sastāvā, kā esam strādājuši līdz šim. Kamēr nevakcinēto pilnvars ir apturēts, viņu vietas domē pienāks nākamajiem vēlēšanu sarakstā, kas piekrīt ieņemt deputātu amatu un var uzrādīt certifikātu. Piemēram, Ropažu novadā Edgar Treibarga vietā uz dažām nedēļām domē atgriezīsies bijušais Garkalnes mērs Mārtiņš Gunārs Bauza Krastiņš. Tikmēr netipiska situācija izveidojusies Jūrmalā. Iepriekšējā veselības problēma dēļ vakcinēties neplāno Zaļo un Zemnieku savienības deputāte Anita Adijāne. Nākamais ZZS sarakstā Jūrmalā ir Romāns Mežeckis, kurš šobrīd pārstāv Saskaņu Rīgas domē. Kuru pašvaldību un partiju pārstāvēt Mežeckis izvēlēsies, noskaidrot neizdevās, jo domnieks uz zvaniem neatbildēja. Māris Klūgs, Sergejs Gerasimovs, Latvijas televīzija.